Labrīt, mīļie draugi, un esiet visi sveicināti mūsu dievkalpojumā šajā skaistajā rudens rītā. Mēs šajā dievkalpojumā priecājamies, ka mēs varēsim sveikt Laila kā jaunu mūsu draudzes locekli, jo mēs viņu kristīsim. Tā kā tas būs pēc laiciņa. Ceru, ka visiem ir lapiņas, un griezīšos pie tām tagad. Vairāk nekā mēs katrs spējam, Dievs meklē un ieraug labo katrā cilvēkā, kā arī apslēptās dotības. Dievjūtībai nav robežu. To apzinādamies varam nākt Dievu priekšā, atstājot aiz sevis visu, kas mūs aiztur, lai vienkārši pieņemtu Dievs mūs mīl. Un tā droši un priecīgi prātu mēs sanākam, lai viņu pielūgtu, lai viņam pateiktos un lai viņu slavētu. Pirmā dziesma ir Dievišķīgā mīlestība. Dievišķīgā mīlestība,
spēdam piecelsimies un lasīsim šīs dienas psalma vārdus. Pateicieties kungam, piesauciet viņu vārdu, pavēstiet tautām viņa darbus. Viņam spēlējiet viņa slavai, izstāstiet visas viņa brīnumus, lepojieties ar viņa svēto vārdu, lai priecājas sirdis tiem, kas meklē kungu. Augstiet kunga un viņa spēka, viņa klātienu meklējiet vienmēr. Atcerieties brīnumus, ko viņš darījis, viņa zīmes, tiesas, ko viņš spriedis. Jūs viņa kalpa Ābrahama dzimums, Jēkaba bērni, viņa izredzētie. Viņš ir kungs, mūsu dievs, viņš tiesā visu zemi. Gods lai ir tēvam, dēlam un svētajam garam. Kā iesākumā bija, tā tagad ir un būs, no mūžības uz mūžību. Amen. Sanākuši kopā Dievu priekšā, atzīsim savu grēku. Dievs mums jau ir piedevis caur Kristu, bet aicina mūs atgriezties pie sevis. Šēlīgais Dievs, apžēlojies par mums. Tev esam vienmēr varējuši uzticēties, bet mēs neesam bijuši uzticīgi pret Tevi. Tu rādi mums savu gudrību, bet mēs drīzāk ejam savu ceļu. Mēs esam lauzuši attiecības ar Tevi un ar savu līdzcilvēku un caur to vājinājuši sevi un tuviniekus. Savā žēlastībā samierin mūs ar sevi un cits ar citu, lai mūsu darbos atskanētu taisnība, miers un mīlestība Jēzu Kristu mūsu pestītājā. Āmen. Un brāļi, neskumstiet. Tad, kad saucam, Dievs mūs dzird. Tā, kad izsūdzam savu grēku, Dievs mums ir piedevis. Mēs ticam un tāpēc sludinam, Jēzu Kristu mums viss ir piedots. Āmen. Lūksim Dievu. Dievs, tu pāri jūrām, debesīm un zemi. Kad Jona novērsās no Tevis, Tu viņam rādīji, ka neviens nespēja slēpties no Tevis. Tu esi visā, un Tu mīli visu. Rādi mums, kā apzināties Tavu klātienu, kā apzināties Tavu klātienu mūs bagātina. Un palīdz mums nest tālāk Tavu vārdu, kas māc pasaulē par iejūtību un žēlastību. Mēs lūdzam Tā vārdā, kas īstenoja Tavu mīlestību bez vainas. Jēzus Kristus, mūsu pestītājs. Āmen. Lūdzu, atsēžieties. Kungs runāja uz Jonu Amitaja dēlu. Celies, ej uz lielo pilsētu Ninivi un apsauc turieniešus, jo viņu ļaunums ir nācis manā priekšā. Bet Jona cēlās un bēga no kunga uz Taršīšu. Viņš gāja uz Jafu, atrada kuģi, kas devās uz Taršīšu, samaksāja ceļa naudu un kāpa kuģī, lai dotos uz Taršīšu prom no kunga. Bet kungs meta jūrā lielu vēju. Jūrā sacēlās liela vētra un kuģim draudēja salūšanu gabalos. Jūrnieki izbijās un sauca ik viens uz savu dievu, un viņi iemeta jūrā kuģa kravu, lai tas kļūtu vieglāks. Bet Jona bija nokāpis laivas dibenā un apgūlies un cieši aizmidzis. Kuģinieku virsnieks piegāja pie viņa un teica, ko tu guli tik cieši? Celies un sauc uz savu dievu, varbūt dievs mūs pamana un neejam bojā.
Un tie sacīja viens otram, nāciet un lozēsim, lai zinām, kuru dēļ mums šis ļaunums ir noticis. Un tie meta lozas, un loza krita Jonam. Tad tie sacīja viņam, jau pastāsti mums, kādēļ noticis šis ļaunums, kāds ir tavs amats, un no kurienes tu nāc, kur tava zeme, un no kādas tautas tu. Viņš sacīja tiem, esmu ebrejs un bīstos kunga, debesu dieva, kas radies jūru un sausemi. Tad šie ļaudis bijās milzu izbailēm un sacīja viņam, ko tādu tu esi nodarījis, jo tie zināja, ka viņš bēg no kunga tādēļ, ka viņš bija to pateicis. Tie viņam sacīja, ko lai ar tevi daram? Ka jūra aprimtu, jo jūra trakoja ar vien vairāk. Viņš tiem sacīja, celiet mani un metiet jūrā, lai jūra aprimst, jo es zinu, ka manis dēļ uznākusi šī lielā vētra. Tomēr šie ļaudis īrās, lai atgrieztos krastā, bet nejaudāja, jo jūra ap viņiem trakoja ar vien vairāk un vairāk. Tad tie piesauca kungu, sacīdami, ak kungs, kaut mēs neietu bojā šai vīra dzīvības dēļ, nepielīdzini mums nevainīgas asinis, jo tu, kungs, dari kā tev tīk. Un tie cēla Jonu un iemeta viņu jūrā. Tad jūra mitējās trakot, tad šie ļaudis bijās kunga milzu izbailēs, upurēja kungam un deva zvērestus. Tad kungs runāja uz Jonu otrreiz. Celies, ej uz lielo pilsētu Ninivu un sludintāji, ka es, ko es tev teikšu. Un Jona cēlās un gāja uz Ninivi, kā kungs bija tam licis. Bet Ninivi bija dievam liela pilsēta, caur tai jāiet trīs dienas. Jona nostaigāja pa pilsētu viens dienas gājumu un sauca, vēl 40 dienas, tad Ninivi sāk tik sagāsta. Ninivas ļaudis noticēja dievam, pasludināja gavēni un visi ieģērbās maisos no lielākā līdz mazākajam. Kad Ninivas ķēniņiem pienāca vēsts, tas cēlās no troņa, novilk savu tēpu, ietērpās maisā, apsēdās pelnos un lik, lai Ninivē sludina, tāda ir ķēniņa un viņa vara no griba. Lai ne cilvēks, ne lops, ne vērsis, ne avs, neko nebaud, lai ne ganās, ne dzer ūdeni, lai sedzas ar mais, gan cilvēks, gan lops, un gauž šauc uz Dievu. Ik viens, lai atstājas no saviem ļaunajiem darbiem un varmācības, ko tas parāda darīt. Kas zin, ja nu Dievs vēl mitējies, varbūt viņš apdomāsies un atstāsies no savas dusmu kvēles, ka neejam bojā. Un, kad Dievs redzēja viņus tā darām, ka tie atgriezušies no saviem ļaunajiem ceļiem, tad Dievs atstājās no visļauna, ko bija teicis tiem darīt, un to nedarīja. Dieva vārds, dzīvības vārds, pateicība Dievam. Paldies. Dieva vārds no Lūkas evaņģēlija 8. Nodaļas 13. un 15. Pants. Jēzus saka, kas sēdz klintainē, ir tie, kas vārdu dzirdējuši ar prieku to uzņem, bet būdami bez saknēm, tikai uz brīdi notic, bet pārbaudījuma laikā atkrīt. Bet kas sēdz labā zemē, ir tie, kas vārdu dzird un glabā to krietnā un labā sirdī un augļus nes pacietībā. Āmen. Alleluja. Yeah.
Žēlastība un miersa ir jums visiem no Dieva mūsu Tēva un Kunga Jēzus Kristus. Lūksim, Debes Tēvs, apgaismo mūsu sirdis un prātus ar savu vārdu, jo Tavā vārdā atklājas patiesība mums un visiem. Āmen. Tā stāsts par Jonu. Nu, atstāsim to pie malas, bet gribas apvaicāties, nu, ar kādu garstāvokli mēs atnākam šodien uz dievkalpojumu. Katrā gadījumā pēc vakardienas ziņām, es domāju, ka mēs ik viens lūdzam Dieva vadību un Dieva svētību jaunievēlētajam prezidentam Joe Biden, kā arī viceprezidentai Kamala Harris. Kā arī sirdsmieru prezidentam Trumpam. Bet pāri visam izlūdzam mieru un saticību visai nācijai. Lai saspīlējums rimtos un tik tiešām ļaudziet dziedināšanas ceļu, kā Joe Biden vakarā teica savā runā. Un kā mēs lūgt, lai valdības skats mestos plašāk par šaurajām interesēm un domāt par visiem un arī par zemes lodi. Pildīt vadības amatu nav viegli. Kad John F. Kennedy kļuva par Savienoto valstu prezidentu, viņš esot teicis kaut ko tam līdzīgi, ka tas, kas man visvairāk pārsteidza, pārņemot varu, bija, ka viss tik tiešām bija tik slikti, cik mēs to bijām aprakstījuši. Un tā nu sākas viss. Bet ja tāda līmeņa, tāda valdības pienākuma vai vadības pienākuma, pareizāk sakot, nav daļa no mūsu parastā mirstīgā cilvēka dzīves, tad tomēr mēs katrs kaut ko zinām par vadību un par vadīšanas uzdevumiem. Vai nu tas būtu skolā vai darbvietās vai draugu lokā, mēs esam katrs kaut kad vadījuši, kaut vai savā ģimenē. Vadīt nenozīmē obligāti valdīt, bet taču mēs domājam par vadīšanas nozīmi, vienalga kādā jomā vadīt nozīmē uzņemties atbildību par savu līdz cilvēku. Vadīt var bez valdīšanas, bet vienā vai otrād vadīt nozīmē nest atbildību par otru. Vai tas būtu tikai tavs piedrīgais, tavs draugs vai viss sabiedrība? Un otrs varbūt ir pie vadīšanas, ir ka jā, nu, ar dažiem izņēmumiem neviens to nemeklē. Bet tas tiek mums vienkārši uzticēts. Vadīšana ir aicinājums. Un tā, ka mēs pildam šo aicinājumu, mēs balstāmies savās dotībās. Un ja mēs esam gudri, tad mēs lūkosim tās attīstīt, lai mēs varam veiksmīgāk un labāk un iejūtīgāk pildīt savu vadības uzdevumu. Neiesim plašāk ar šo domu, bet skatīsimies, kā šis aicinājums vadīt izspēlējas konkrēti vienu cilvēku dzīvē, un es nedomāšu un nerunāšu par Savienoto valstu prezidentu, vai bijušos, vai nākamo. Bet šodien mēs iedzilināmies stāstā par vienu tādu cilvēku, kuram Dievs bija devis īpaša atbildība. Es domāju, ka stāsts par Jonu ir viens no tiem, kas nāk mums katram līdz no bērnības. Un ko mēs galvenais zinām par Jonu? Kas mums nāk prātā par Jonu? Stāsts par Jonu? Zivs. Lielās zivs. Kam atrož kaut kādu iemeslu dēļ,
Viņi iemet jūrā, mēs nezinām kāpēc, un tas mums nelikās, ka mēs bijām maziņi, tik svarīgi. Bet viņi iemet jūrā un kaut kādā brīnumainā veidā parādījās milzīgas zivs, kas viņu aprīja. Un kas tālāk tad notiek, ir, ka zivs viņi spļauj ārā pēc trīs dienām. Un Jona paliek sveiks un vesels. Un kādreiz liekas, tas ir tik grūti saprast un tik neiespējami, bet ziniet, tas ir kā viņš tiek glābts. Citā viņš būtu noslīcis. Bet tas ir, ko mēs atceramies par Jonu, bet šodien mēs nedzirdējam absolūti nekā par to lielo zivu. Un mēs nekā nedzirdējam par to, kas tālāk notiek. Tā kā tā, ka jūs esat mājās atgriezušies, obligāti izlasiet Jonas grāmatu. Tur ir tikai četras nodaļas. Tikai četras nodaļas. Ja? Tā kā pirmo un trešo, ko mēs dzirdējam šodien, un vēl otro un ceturto. Jā, Jona. Uzsvars šīs dienas lasījumā ir uz Jonu kā cilvēku, kas negribīgi uzņēmās savu vadīšanas uzdevumu, bet tomēr to acīm redzam veica ar panākumiem, kā mēs dzirdējām par Ninivas ķēniņu reakciju uz to, ko Jona sludināja. Es nezinu, kā jums liekas, bet Jona mani vienmēr licis tāds tik tiešām ļoti simpātisks cilvēks. Un es domāju, ka mēs saprotam viņu jūtas, dzirdot šo uzdevumu, ko Dievs viņam ir licis pildīt. Sevišķi ņemot vērā apstākļus, jo Jona piederēja tādai mazai tautai, un tos, kam viņš uzrunāja, tā bija milzīgā Asīrijas impērija un impērijas galva. Kā var tāds mazs cilvēks uzņemties tādu neticamu atbildību? Un Jona to smagi pārdzīvo, un viņš atsakās to nest. Jona pat lūko bēgt no Dieva. Un tas, protams, ir galīgs absurds, jo kā mēs varam bēgt no Dieva? Mēs nespējam bēgt, bet cik reizes mēs neesam mēģinājuši bēgt no Dieva paši, slēpties kaut kādā veidā. Joni pārbijies, bez pēdējiem pārbijies, un lielajā pārbaudījuma brīdī, kad jūra sākusi trakot un viļņi mētā laivu kā skaidiņu, pārējie meklē atbildi, iemeslu, kāpēc tas viss notiek. Un Jona vēl joprojām slēpjas. Viņš nestāst, kas ir noticis, kā tikai tad, ka viņš vairs no tā nevar izvairīties. Tas, kas izmaina Jonu, ir glābšanas brīdis. Tas, kas notiek ar viņu. Tā, ka viņš nokļūst lielajā tumsā zivs vēderā, tur viņš tiek izglābts. Dievs viņu neiebaida, kaut gan man jāsaka, ar visu to, ka mēs zinām, šis ir tēlains stāsts un tā tālāk, kad pēkšņi atrasties kaut kāds zivs vēderā, būtu tiešām baismīgs notikums katrā gadījumā, bet Dievs viņu neiebaida. Bet pēc Jonas sirsnīgiem vārdiem, kurus jūs varēsiet izlasīt mājās atgriežoties, kur viņš beidzot apzinas Dievu dāvanu sev, viņš tiek atbrīvots. Un jaunajā tulkojumā saka, zivs viņa izvēma. Un man uzskrita, ka šajā momentā visā šajā stāstā, cik Jona ir jūties viens, vientuļš, galīgi vientuļš. Vientuļība pieder pie vadīšanas amata. Un būt vientuļam nav viegli. Bet, ja zinām,
ka Dievs mums stāv blakus, tā kā Jona vēlāk apzinas, gatavs mūs noķert, kad krītam, tad atbildība var nest. Un tas ir tieši, ko Jona apzinājās zivs vēdrā esot. Un tā nevis Dieva iebaidīts, bet izglābts un atbalstīts, uzklausīts. Piedzīvojis Dieva žēlastību, Jona var atgriezties atpakaļ Ninivē un darīt to, kas no viņa tika prasīts. Un acīmredzot ārkārtīgi veiksmīgi. Bet tomēr paveras doma, vai šis stāsts ir tik tiešām par Jonu? Jeb vai šis stāsts ir par Dievu? Bīties Dievu. Pilnīgi skaidrs. Viņš jau radīs jūru un savus zemi. Viņš liek vētrai kaukt un mētā kuģis kā skaidiņas. Lai Jona, lai mēs neaizmirstam, kas Dievs ir, ka viņš ir visvarenais un radītājs, bet... Un jā, tik daudzos dzīves posmos arī mums saceļas vētra un tiekam mētāt. Un zem mums ir šķietami nebeidzams bezdibens. Bet cilvēks nav viens. Dievs grib glābt. Vai tas būtu viens cilvēks, kā Jona, vai cilvēku kopiena, vai vesela sabiedrība? Šīnī gadījumā pilsēt, Ninev, Dievs grib glābt. Glābt no tā, kas to apdraud. Un šim ir liela un spēcīga nozīme. Un lai pavadam laika šo domu, ka vienalga, kā izskatās, vienalga, cik pazuduši mēs varbūt jūtamies, Dievs ir klāt un grib mūs glābt. Mēs neesam vieni. To mēs zinām ar viņa dēlu mūsu patiesā pestītāja sūtīšana, kas izprat cilvēku pilnībā. Un te mēs iepazinām Dieva attiecībās ar šo vienu cilvēku. Ar tādu, kas ir līdzīgs mums. Un Dievu te mēs piedzīvojam kā pacietīgu, kā labestīgu, kā žēlastības pilnu, kā tādu, kas nenosod Jonu, bet ļauj, lai lietas risinājas tālāk. Ļauj būt, lai Jona pats nāk pie saprašanas. Jo Dievs ir vienmēr klāt, un gatavs izvilkt no grūtībām, un pie tām ir pacietīgs līdz bez galva. Dievs noliek, kā viņš rāda mums šajā stāstā ar Jona, Dievs noliek cilvēkam priekšā iespēju atgriezties un darīt to, kas tiek no viņa prasīts. Dievs piedāvā Jonam atkal iespēju, a second chance. Un arī to mums noderēt katram saprast. Savā ikdienas dzīvē, ka mēs gribam iekost mēlē, bet nespējam, ka mēs apzinājamies, ka, vai neapzinājamies, ka neesam pildījuši šo atbildību pret kādu cilvēku, kad esam noliegoši savu spējas nākt palīgā ar kaut ko, kad neesam atbildējuši, kad sajūtam čukstienu sirdī, kas aicināja, nu nāc pie mans, darīsim kopā. Dievs atkārtot piedāvā iespējas atgriezties. Un tā nu ir. Ko mēs šeit mācamies? Tas, ko mēs jau zinām, ka Dieva žēlastība un laipnība ir apbrīnojama. Mums neaptveram. To neesam pelnījuši, bet viņš to dod. Un tajā ir spēks dods katram. Lai nebūtu jābēg, kad Dievs iečuks sirdī. Bet lai apzinamies, ka mēs katrs, vai mēs esam valsts prezidenti, vai vienkārši cilvēks, varam veikt to, ko Dievs aicina mūs darīt. Ar Dieva spēku un ar Dieva žēlastību. Āmen.
Kristībās Dievs mums dāvina jaunu dzīves iesākumu. Ir kā mēs piedzims no jauna plašajā ģimenē, caur ko Dievs vēlas darīt pasauli veselu. Pirms piedzimstam tiekam nosargāti ar ūdeni. Bet kristībās mēs pieminam Jēzu, dzīvības ūdeni, kurš pats tika kristīts, pirms viņš iesāka pildīt savu sūtību. Tas bija glābt mūsu un visu pasauli. Ūdens ir dāvana, un kristībā tā mūs nomazgā tīrus, atbrīvo mūs no grēka varas pār mums un uzceļ jaunās attiecībās ar Dievu, tagad savu Jēzu. Kristības mūs savieno arī ar visiem, kas kādreiz bijuši kristīti un vairs nav mūsu starpā. Un tā kļūstam par daļu nepārtrauktās ticīgo saimes, kas ir svētie, viena miesa Kristu. Un šodien tu, Laila, tu piedzims no jauna ar šo ūdeni. Un tu paliks par daļu viens milzīgas ģimenes. Un tu nezini, cik liela tā ir, jo to nevar saskaitīt neviens. Un tu arī saņems vēl vienu lietu, svēto garu spēku. Tas ir Dieva mīlestības spēks, kas palīdzē tev darīt visus tās lietas, ko Jēzus tev aicina darīt. Tā, Maija, vai tu esi gatava nākt? Ja? Krustāvs. Lailiņa man ir daudz prasījusi par Dievu un Jēzu. Esam nolēmuši kopā izaudzināt Lailiņas kristīgā vidē, kristīgā draudzē un ar kristīgām vērtībām. Un šodien es lasīšu Bībeles pantu no Lūkas evaņģēliju 18. nodaļa 15. līdz 17. pantu. Arī mazos bērnus viņam pienesa, lai viņš tiem pieskārtos, bet mācekļi to pamanījuši tos norāja. Jēzus turpretīm tos pieaicināja un sacīja, laidiet bērniņus pie manis un neliedziet tiem, jo tādiem pieder Dieva valstība. Tiešām es jums saku, kas Dieva valstību neseņem kā bērniņš, nenāks tur iekšā. Tā,
Maija, tu esi atnākus un paņēmus savu Lailiņu līdz, lai viņa tiek kristīt. Un Laila, es gribu tev prasīt vienīgi lietu. Vai tu vēlies būt kristītāji? Jā. Jā, paldies. Paldies. Un tev māmiņu, un tev krustvecāku, un tev vecmāmiņu, un sit mīļi draugi, tev palīdzēs. Jā? Un šī ir tās lietas, kuras lūdz no jums, kas stāvēsiet Lailiņai blaks augot. Palīdziet viņai atrast mājvietu. Starp ļaudīm, kas ir uzticīgi Dievam. Darīt viņai zinām Dievu vārdu un svētā vakarēdienu nozīmi un audzināt viņu ticībā un lūkšanā, lai viņi iemācītos uzticēties Dievam. Lai viņi savos vārdos un darbos ļaut citiem arī sajust, ka Kristus ir viņas kungs. Lai viņi rūpētos par katru savu līdzcilvēku un par Dievu radīto pasauli un strādāt līdz, lai vairotos taisnību un miers. Un tā, Maija, vai tu apņemies palīdzēt Lailai augt un dzīvot šādā veidā? Lūdzu atbildi. Jā. Jā. Mhm. Un tāpat tās arī Grietiņa un Pauli. Vai jūs apņematies atbalstīt Lailu kristīgā ticībā, kā Dieva gars jums radīs, un palīdzēt viņai dzīvot, izjūtot to saikni ar Dievu, ko viņš ir slēdz ar viņus un slēgs ar viņu šodien, kā arī apzināties savu piederību baznīcas saimei. Lūdzu, sakiet jā. Jā. Un draudz, kas esat klāt, miļie draugi, kas esat šī brīža liecinieci, vai jūs apņematies, cik spēdam stiprināt Lailu, kas tiks kristīt viņas kristīgajā dzīvē, un lūdzu aplieciniet sacīdam jā. Jā. Un apliecināsim visi savu ticību ar apustuļu ticības apliecības vārdiem. Piecelsimies, cik spēdami. Es ticu uz Dievu Tēvu, visu valdītāju, debesu un zemes radītāju. Es ticu uz Jēzu Kristu, Dieva vienpiedzimušo dēlu, mūsu kungu, kas ieņemts no svētā gara, piedzimis no jaunavas Marijas, cietis zem Poncija Pilāta, krustā sists, nomiris, aprakts, nokāpis ellē, trešajā dienā augšām cēlies no mirušiem, uzkāpis debesīs, sēdies pie Dieva, visu valdītāja Tēva labās rokas, no kurienes viņš atnāks tiesāt dzīvos un mirušos. Es ticu svēto garu, vienu svētu kristīgu baznīcu, svēto sadraudzi, grēku piedošanu, miesas augšām celšanos un mūžīgo dzīvību. Amen. Mēs tev pateicamies, Tēvs, par ūdeni, ko tu esi radījis, par okeāniem un ezeriem, par upēm un strautiem, par mākoņiem un lietu, par rasu un par sniegu. Ūdens ir ap mums, zem mums un virs mums. Visu mūsu dzīvi balstās ūdenī, kas nāk no tevis. Un šeit sanākuši mēs tev slavējam par kristības ūdeni un par tavu vārdu, caur kā tu mūsu glābi. Iedvēs savu garu. Veldzē mūsu slāps vienmēr ar dzīvo ūdeni, kas ir Jēzus Kristus mūsu pestītājs. Un paklausībā tavam dēlam mēs prieku pilnām sirdīm ievedam viņa sadraudzībā tos, kas ticībā nāk pie viņa. Svētī svētās kristības ūdeni, kas mazgās Lailu atdzimšanā svētajam garam. Tevi mēs slavējam, Tēvs, Dēls un Svētais Gars. Āmen. Jūs atnākti. Tu var novilkt savu masku, ja tu gribi. Jā. Laila Anna, es tevi kristīju, Tēva. Dēla un svētā garu vārdā. Āmen.
Lūksim Dievu. Mēs Tev pateicamies, sak Dievs, ka ūdenī un svētā garā Tu piešķir savām meitām un saviem dēliem jaunu dzīvi. Tos nomazgā tīrs no grēka un uzmodina mūžīgai dzīvībai. Uztur Laila ar savu svēto garu, kas visu dara dzīvu, ar gudrības un sapratnes garu, ar spēku un iejūtības garu, ar Dieva apzināšanas un bības garu un līksmības garu, lai Tu vienmēr priecātos. Vienmēr. Jo Tu zini, ka Tu nekad neesi vien. Grietiņ, vai Tu būtu un mieru, lai uz pieršķi Tev un pie krūtīm uzīmēt krusta zīmi, lūdzu, ja? Laila Anna, kristībā Tu esi saņēmusi svēto garu un esi apzīmēta par Kristus īpašumu mūžīgi. Amen. Un Jēzus saka, es esmu pasaules gaisma, kas seko man, tas nestaigās tumsā, bet tam būs mūžīgās dzīvības gaisma. Mēs priecājamies tevi uzņemt kā dzīvā Kristus miesas locekli, lai piedalītos mūsu aicinājumā kalpot Kristus vārdā kā svētā Andrija draudzes daļa. Pateicies, priecājies un slavē Dievu kopā ar mums, ka dzīvojam Dieva vārdā, jo no tā rodas viss, kas labs un kas nes glābšanu visai pasaulē. Amen. Amen. Jūs iet atpakaļ savās vietās. Lūksim Dievu. Mēs pulcējamies trīsvienīgā Dieva vārdā, kas mūs ir radījis, kas mūs ir atpestījis un kas mūs uztura Dieva mīlestības spēku. Un tā arī uzdrošinājamies nolikt savas lūkšanas Dieva priekšā. Kungs, mēs lūdzam, vad savu baznīcu šajos grūtajos laikos, lai tā drosmīgi saukt vārdā netaisnību un lūkot atrast veids, kā to izlīdzināt tava dēla vārdā. Svētī mūsu draudzes un katru, kas kalpo savam līdz cilvēkam tev par godu. Mēs tev šodien lūdzam pa New York's draudzi ar mācītājiem Laru Saliņu un Juri Saivaru, kā arī par svētā evaņģelistu Lūkas draudzi ar mācītāju Aleksandru Biti. Un tā arī lūdzam par nākamo svētā Andreja draudz mācītāju Dagu Demantu ar dzīves biedru un ģimeni. Žēlastības Dievs, uzklaus mūsu lūkšanas. Katru kungs Tu esi aicinājis būt par Tavas taisnības īstenotāju un uzņemties atbildību par savu līdzcilvēku. Mēs lūdzam par šīs zemes provinces un pilsētas valdību, un šodien savās lūkšanās ieslēdzam ievēlēto savienoto valsts prezidentu Joe Biden ar viceprezidentu Kamala Harris savās lūkšanās, kā arī esošo prezidentu Trumpu. Kungs, liec tavam mieram valdīt. Žēlastības Dievs, uzklaus mūsu lūkšanas. Es ir tiem, kas šobrīd slimo ar COVID-19. Vad visu to rokas, kas gādā par viņiem. Apgaismo pētniekus, stiprin tos, kuriem jālemj grūtajos apstākļos. Un ļauj tiem sajust tavu spēcinošo klātienu, kas cieš no fiziskas vai garīgās sāpes. Tiem, kas jūtas vieni vai atstāti, kuriem nest vadības atbildība ir smagi. Tiem, kuriem liekas cerības zudus uz normālu dzīvi, kuriem nav jumts virs galvas, kas nezin, kā nodrošināt savus ģimenes. Mēs tevi lūdzam šodien par tiem, kas, par kuriem mēs izvēlamies un lūdzam tavu palīdzību. Mēs pieminam Metu Blūms, Uldi Zomeru,
un ilgi guldis, un klusībā pieminam tos, kas mums ir pazīstami. Žēlastības Dievs, uzklaus mūsu lūkšanas. Kungs, liec Tavam garam pildīt mūs, lai ar priekpilnām sirdīm sludinām Tavu žēlastību un mīlestību, un vairo mūsos ticību, līdz dienai, kad būsim pie Tevis godībā, paļāvībā uz Tavu žēlastību, ko Tu mums esi atklājis savā dēlā, Jēzu Kristu. Un viņu vārdā mēs lūdzam, mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top Tavs vārds, lai nāk Tavu valstība, Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna, jo Tev piedod valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Amen. Vienosimies mūsu pateicības lūkšanā. Mūžīgais Dievs, mēs kopīgi nododam Tev sevi, kā arī mūsu dāvanas, lai caur tām citi varētu piedzīvot Tavu žēlastību, Tev par godu, caur Jēzu mūsu Kungu. Amen. Un tas Kungs, lai Tevi svētī un pasargā. Tas Kungs, lai apgaismo savu vaigu pār Tevi un ir Tevi žēlīgs. Un tas Kungs, lai patsai savu vaigu uz Tevi un dod Tev savu mieru. Āmen. Ejiet mierā un dalieties prieka vēstī. Dievam pateicamies. Atsēžties, lūdzu, ja? Un pirms mēs iedam dziesmu manī dažu ziņojumu, vienkārši ar jauno iekārtu drusiņu sajuka. Paldies visiem tiem, kas ir palīdzējuši ar dievkalpojumu, ar veidošanu un izpildīšanu. Paldies Dāviem Maksiņam, kurš ir tik rūpīgi strādājis pie tik daudz kā šodien. Sarmai arī tāpat liels paldies. Jūs parasti tiekat atstāt līdz beigām. Šoreiz liksim jūs pie sākuma. Un tad mūsu mūziķiem šodien ēģelniekam Dāvidam Šmitam, Vairai Gertners arī un skaidrītē Lejai paldies par dziedāšanu. Un mums šodien dežurēja Līga Mikliševits, Gundega Meli un Linda Lag. Liels paldies jums un paldies arī jums par altārziediem. Tas ir skaisti. Tie varēs palikt, kas ir ļoti svarīgi. Un Lailiņa, mēs esam īsti priecīgi, ka tu te esi šodien. Īsti, īsti priecīgi. Ja? Un tad citādi nākamā svētdiena dievkalpojums būs te parastajā laikā, pulkstens 11. Un tad par to nogalu parādīsies atkal svētbrīdz par turpinājums pārdomām par mūsu Tēvs debesīs. Un te jūs redzēsiet skaisti garu saraksts no visiem mūsu draudzes novembra jubilāriem, lai viņiem Dieva prieks, mīlestība un svētība visās gaitās. Āmen. Un tā noslēgsim dievkalpojumu ar beidzamo dziesmu. Es pamat nu zinu drošu.